ļoti skaista bilde, man ļoti patīk tas dzīvnieks, viņš viņam klēpī. Kas viņš varētu būt? Kā jums liekas? Nu, zemnieks viņš gan jau nav. Tas ir fakts. Tu varētu būt. Nu, neesmu tas es, neesmu. Ā, Mikš Inriš. Jā, jā, šito noteikti zinu, jā. Jā, es noteikti arī. Es noteikti atpazīstu. Kaut kāda saistība ar jāriem. Nu, un kāds fermers, jo tur ir dzīvnieks viņam rokās. Dziedātājs. Laikam, es nezinu. Gadīju savu, kā piemēram, es nezinu. Ko viņš dzied? Es nezinu, kaut gan pop mūziku, ne? Ko mēs esam iemācījušies internetā? Bildes varbūt ļoti mānīgas. Es nepateikšu. Bet tie gan jauni. Ja būtu bāri, tev droši vien, ka šis te ir Rihards Buhards. Jāp. Šito es atpazīju. Es viņu cilvēku. Pēc sejas tāds redzēts izskatās. Nē, neizskatās gan. Es meloju. Izstāsts ļoti pazīstams, bet es nepateikšu vārdu uz vārdu. Es īsti neatpazīšu tās ten Latvijas... Latviešu tās ten slavenības. Kāds youtubers varbūt? Influencers? Nē, Latvijas kurreiz ir ietekmeļi mums mācīja skolā. Es nezinu, galīgi nezinu. Mazākā nojausma, kas viņš varētu būt? Kuriers. Tikā, nu, Volt kuriers, ja? Nu jā, Volt, Bolt, kāds starpība. Tas tā ir bildi no kādas intervijas. Man rakstās. Man filmas. Aktieris varētu būt. Abels? Es redzējis, bet es nezinu. Kur tu viņus redzēsi? Televizorā, restorānā. Es neskatās televizoru. Nē, būs. Pēc kā izskatās, kas varētu būt? Kāds aktieris varbūt. Drīzāk, jā. Filmu, teātri, kas viņš varētu būt aktieris? Teātris. Kāds no sporta? Tas ir... Tas nav basketbolists? Kurš? Tas, kas uzvarēja 3x3 latviešu, tā nav? Sportisti, nedomāju sportisti. Kas viņš ir par sportisti? Laikam basketbols, nezinu. Nē, nu šis ir trausmīgi, mēs neko nezinām. Tas varbūt, kas raidījumu vada pa ēšanu. jaunākais, ne, vai vecākais viņš skaitās. Buhards arī. Vecākais vai jaunākais? Viens no viņiem ir tā, tas bija Rihards, šis ir tad... Oh, Dievs! Aizmirs viņam. Bukarts! Nu, viņš viennozīmīgi būs IT čalis kaut kas, ne? Kāpēc tā? Es nezinu, pēc sacīm var redzēt. Tu kāds Bitcoin menedžeris. Nu, es teikšu, kā augsts. Augsts, pavisam augsts. Galīgi ledājums. Tāds ledājums, jā. Vēl varbūt kaut kāds sportists. Jā, siltāks, jā. Bet tu izstāsti diezgan fancy. Tā, tas uzvalks un viss kopā. Bet es nezināšu viņu, diemžēl. Kas viņš varētu būt? Viņš varētu būt televīzijas kvārda zvaigzni. Uz politiku kaut kas. Bet nu, vai sportu? Silts. Modelē kaut ko. Nē, ne, viņš ir ar sportu. Es zinu, es no tiem jaunajiem vienu nezinu. Es varu no vecajiem pateikt. Stallones un viss šitos var pateikt. No maniem laikiem, no tiem jauniem es nevaru pateikt. Nu šīs izstās pēc kā? Nu, jums tā pirmā brīdī jau... Nu tas ir... Tipa pēc, nu... Arī pēc aktēra, pēc dīdžeja, nezinu, kaut kāds tāds. Ā, nu, ir Liekins. Kaut kāds skolas absolvents gan jau. Ne? Nu, īsti nē. Nu, ir. Kā, viņš nav pabeidz skolu? Ā, nu, skolu jau nu, tad es... Tad man ties? Jas. Kobe jas. Nē? Nē? Nē. Nē. Un jās uz īstībā, ja viņi nepazīst, točni. Jānis boksers izskatās. Jā, izstās pēc cīņas kāda forta veida. Pārāk zolītis, nevien neko viņu pateikt. Pārāk zolītis. Pēc kā viņš izstās, kāda profesija varētu būt? Nezinu, operators. Video operators? Nu jā. Tas treneris, ne sporta treneris. O? Laikam es pareizā pusi. Es nezinu. Taču nav ne jausmas. Labi, mētens. Visi bija hokejisti. Protams. Paldies.